Esi sveicināts Ilgadnieks zināšanu platformā. Šodienas tēma – kapsulas. Un ko tad mēs saucam par kapsulām? Par kapsulām mēs saucam mūsu programmas, mūsu karmas un enerģētiskos sabiezējumus mūsu dvēselē un mūsu ķermenī. Tātad, ja mēs nošķiram divas pasaules, šī pasaule, smalkā pasaule, kura ierindojās vairākos galvenajos līmeņos, un šie līmeņi ir ētera līmenis, astrālais līmenis, pirmais mentālais līmenis, otrais mentālais, trešais mentālais līmenis un ceturtais mentālais līmenis. Savukārt šeit mums ir fiziskā pasaule, mūsu fiziskie ķermeņi. Tātad mēs, atrodoties smalkajā pasaulē, kā būtnes, būtības, dvēseles, katrs esam savā līmenī. Un pieņemsim, ka mēs smalkajā pasaulē atrodamies šajā līmenī. Lūk šeit. Un mums, katrā no mums, mūsu dvēselē, ir iepriekšējo dzīvju pieredzes. Šīs pieredzes mūsos izskatās visdažādākajās formās un veidos. Atzīmēsim tās ar šādiem rimbulīšiem. Tātad tās ir mūsu savāktās pieredzes, cik vieda un pieredzējusi ir mūsu dvēsele. Brīdī, kad mēs dodamies uz zemi, iemiesoties fiziskajā ķermenī, arī fiziskajā ķermelī, fiziskajam ķermenim ir savas pieredzes. Tātad pieredzes, kuras ir mantotas no dzimtas priekšgājējiem. Dzimtas priekšgājēji fiziskajā ķermenī caur ģenētiku nodod jaunajai paaudzei visas tās pieredzes, kuras dzimta ir gājusi cauri gadsimtiem, gadu tūkstošiem. Tas, ko mēs tagad darīsim, mēs uzzīmēsim ķermeni. Fiziskajam ķermenim ir arī savas pieredzes. Un tās mēs arī apzīmēsim ar dažādiem aplīšiem. Šie aplīši ir pieredzes, kuras cauri gadsimtiem, gadu tūkstošiem ir guvuši mūsu senči, mūsu priekšgājēji. Tātad, kā mēs redzam, arī fiziskais ķermenis ir pilns ar dažādām pieredzēm. Un viņas mūsos atrodas tādā kā kapsulu formā. Un ja mēs paskatāmies dvēselē, tad šīs pieredzes arī izskatās kā kapsulas. Tātad brīdī, kad mūsu dvēsele nāk uz zemi un iemiesojas fiziskajā ķermenī, izveido sev biomasu un izaug liela, ja, tad sākotnēji dvēsele iemiesojās mūsos, tātad šeit. Krūtīs pa vidu mums atrodas dvēseles mājas mūsu fiziskajā ķermenī. Un dvēsele, kad nāk uz zemi, viņa nāk arī, protams, ar šīm pašām pieredzēm, ar šīm pašām kapsulām. Tas izskatās apmēram šādi. Tātad mēs, ienākot ķermenī, esam ne tikai ar visām savām iepriekšējo dzīvi pieredzēm, bet arī ar dzimtas pieredzēm. Tātad tās visas, katra pieredze atsevišķi ir kapsulas mūsos. Ja atceries Ilgadnieks pirmajā grāmatā, mēs runājām, ka dvēsele ir salīdzināma kā ar sīpolu vai kāpostu galvu. Visas pieredzes ir iekšā viņā, un katra nākamā dzīve veido jaunu apvalku, jaunu slāni. Un pēdējā inkarnācija ir ārējais šī sīpola vai kāposta slānis, tā kā lapiņa. Ja? Un izskatot šo piemēru par kapsulām, mēs redzam to, ka mums ir ne tikai mūsu mantotās kapsulas no mūsu dzimtas pieredzes, ja? Un ne tikai mūsu iepriekšējo dzīvju gūtās pieredzes, bet arī
šis te jaunais slānis, jeb ārējā kāposgalvas lapiņa, kura mums ir tīra un balta. Atnākot šeit uz zemes un dzīvojot uz zemes, pieredzot visdažādākās pieredzes, mēs gūstam arvien jaunas pieredzes, jaunas kapsulas, jaunas programmas nosēžas mūsos. Un šīs programmas ir ne tikai labas, bet ir arī diezgan negatīvas. Tad ne tikai krāsainas, bet arī mēs atzīmēsim, ka mums var būt arī kādi daži melnumiņi. Un šie melnumiņi ir negatīvās karmas, kuras mums dzīvē uzliek dažādus smagumus, pārbaudījumus, grūtības, un pēc fiziskā ķermeņa nāves šīs te tumšās kapsulas, par cik viņas ir negatīvas un smagas, viņas neļauj dvēselei pacelties augstāk par astrālo līmeni. Citreiz varbūt nedaudz augstāk, bet principā visas negatīvās kapsulas mūs atstāja šeit. Tātad pēc nāves šāda dvēsele ar negatīvajām kapsulām pacelsies apmēram šeit uz astrālo līmeni. Savukārt brīdī, ja šādu te negatīvo enerģētisko kapsulu pieredžu nav vai viņas ir attīrītas, tad šāda dvēsele, šāda būtība pēc fiziskā ķermeņa nāves pacelsies tieši tik augstu, cik augsts ir viņas attīstības koeficients, attīstības līmenis. Ja? Grāmatā Ilgadnieks 2 mēs atzīmējam šīs kapsulas kā tukšas. Tās ir tās, kuras atrodas mūsos un kurām mums vēl nepietiek līdz galam, nav izieta līdz galam pieredze. Savukārt brīdī, kad mēs uz zemes pilnībā izejam pieredzi, tad šī kapsulu mēs atzīmējam grāmatā kā aizkrāsotu kapsulu, kurai ir izietas vajadzīgās pieredzes un gūts ķeksītis. Tātad tas ir lauciņš, kurā dvēselei nav nepieciešams vairāk atgriezties. Tajā brīdī, kad mums ir savākts gandrīz lielākais no pieredžu skaitiem vai dvēseli ir guvusi lielāko tiesu no planētas Zeme mācību stundām, tad viņa atkal dodās uz Zemi. Pēdējo reizi cerībā gūt pēdējās pieredzes, lai viņa varētu savā pēdējā inkarnācijā attīrīties pilnībā. Un atnākot atkal uz Zemi, dvēselītei iemiesojoties fiziskajā ķermenī, jaunajā ķermenī ir atkal citas pieredzes gūtas dzimtai. Tad dvēsele tiek pie fiziskā avatāra ar mantoto ģenētiku, un šajā ģenētikā ir visdažādākās pieredzes. Dvēselē atnākot fiziskajā ķermenī, tā, protams, paņem līdzi visas savas pieredzes. Un te mēs arī aizkrāsosim, kad ir pieredzes, kas ir pilnībā gūtas. Tāpat varbūt pieredzes, kuras ir jātīra. Pēdējā inkarnācijā dvēsele, protams, atkal saņem savu ārējo slāni, kur viņa gūs šajā dzīvē papildus pieredzes. Mēs atzīmēsim šādi. Un brīdī, kad pienāk moments, kad ir jāatstāj fiziskais ķermenis, tātad nomirst cilvēks, kā mēs to saprotam uz mūsu planētas Zeme, tajā brīdī šāda dvēsele sasniedz tādus augstumus, ka viņa spēj iziet ārā pa durvīm no planētas Zeme līmeņiem un tālāk var doties
kosmiskajā evolūcijā. Šāda dvēsele ir pabeigusi planētas Zeme skolu. Savukārt, kas tad notiek ar dvēselēm, kas nonāca astrālajā līmenī? Pēc laika arī viņas attīrās kaut kādā mērā un atkal dodās uz Zemi, iemiesoties fiziskajā ķermenī. Kā jau mēs tagad zinām, tad katram ķermenim ir savas gūtās pieredzes, ko dvēsele manto no saviem vecākiem. Tātad kapsulas ģenētikā, kuras ir ar dažādām pieredzēm. Dvēselē atnākot uz Zemi, iemiesojās ar savām dažādām pieredzēm, tajā skaitā, protams, arī pozitīvajām pieredzēm. Un, protams, ka iegūst atkal ārējo dvēseles slāni, kurā gūst pieredzes no tekošās inkarnācijas. Šeit mēs varam atzīmēt atkal jaunās gūtās pieredzītes. Un mēs tās varam atzīmēt visdažādākajās krāsās, jo pieredzes mums ir dažādas dažādos slāņos. Un katrai enerģijai, gluži kā varavīksnes atspulgā, mēs varam novērot, ir visdažādākās krāsas. Brīdī, kad dzīve ir nodzīvota, un ja šāda dvēselīte ir pietiekami attīrījusi savas negatīvās kapsulas šajā fiziskajā inkarnācijā, tad viņa, atzīmēsim viņas ar krustiņiem, ka viņas ir attīrītas, tad šāda dvēselīte pēc fiziskā ķermeņa nāves uziet tieši tik augstu, cik augsts ir viņas attīstības koeficients uz to konkrēto mirkli. Kāpēc es vēlējos pastāstīt tev par šīm pieredzēm, par šīm kapsulām nedaudz sīkāk? Es vēlējos, lai tu izproti šo būtisko nozīmi. Šīs kapsulas mūsos atrodas visdažādākajās formās, visdažādākajās vietās. Brīdī, kad mēs sākam strādāt ar savu zemapziņu un bezapziņu, ar savām iepriekšējām pieredzēm mūsu dvēseles evolūcijā, iepriekšējām pieredzēm no dzimtas, tad mēs sākam pamanīt, kur viņas mūsos atrodas. Tas ir elementāras prakses, kuras es jums parādīšu kādā no nākamajiem video. Tad mēs sevī meklējam programmas, enerģijas, pieredzes, kuras mums liedz dzīvē iet tālāk, attīstīties tālāk, augt, izaugt, sasniegt vēlamo. Katra šī kapsula ceļ mūs uz augšu vai velk mūs lejā, tāpēc mums ir svarīgi atrast kapsulas, kuras mūs velk uz leju, un tās no sevis vienkārši izņemt. Piemēram, dažādas negatīvas lietas, smagas pieredzes, smagi pārbaudījumi, kas ir bijuši mūsu iepriekšējās dzīvēs vai mūsu senču iepriekšējās dzīvēs. Kā mēs šīs kapsulas no sevis izņemam? Mēs viņas pārnesam uz papīra. Ar praktiku, kuru es jums parādīšu kādā no nākamajiem video. Svarīgi šīs pieredzes, šo enerģētiku taisni pārnest uz papīra. Kāpēc uz papīra? Tāpēc, ka mēs viņu nevaram no sevis izņemt tā vienkārši ārā. Mums viņa ir jāpārnes uz citu nēsātāju. Un brīdī, kad mēs viņu pārnesam uz citu nēsātāju, uz papīra, tajā brīdī mēs šo enerģētiku no sevis izņemam ārā un uzliekam uz papīra. Un pēc tam, ja viņa ir ļoti negatīva, mēs viņu varam vienkārši sadedzināt, lai viņa netraucē tālāk dzīvot. Es esmu dzīvē pieredzējis daudz un dažādas prakses un varu teikt to, ka ja mēs varam pozitīvi domāt, varam sev teikt pozitīvus, iedvesmojošus vārdus, veidot sevī pozitīvas programmas, bet mums ir svarīgi kapsulas, kuras mūs velk uz leju, no sevis izņemt.
viņas ir tieši jāizņem. Ja mēs viņas neizņemam, tad viņas mūs visu laiku vilks uz leju, lai vai kā mēs audzējam pozitīvo sevi. Audzējot pozitīvo sevi, protams, mēs lēnām celsimies uz augšu, bet vienā brīdī mēs nevarēsim pacelties. Tāpēc, ka šis lejā jebkurā gadījumā vilks mūs uz leju. Tāpēc mēs viņu atrodam, izņemam no sevis ārā un kā raķete šaujamies tālāk augšā. Jaunā attīstībā, jaunos piedzīvojumos, un tādējādi mēs veidojam savu dzīvi labāku, pozitīvāku, jēgpilnāku, un mēs pats galvenais varam sasniegt savus mērķus, ko mēs dzīvē vēlamies īstenot. Ne tikai savus mērķus, bet vienā brīdī mēs arī ieraugām savu misiju, ko tad mums pa īstam uz šīs zemes vajag darīt, un ko mums vajag šeit piedzīvot. Brīdī, kad mūsos ir šīs visdažādākās kapsulas, mantotās no dzimtas, no iepriekšējām dzīvēm, viņas katra mūs velk uz savu pusi. Un līdz ar to mums ir tā, ka nē, man vajag šo darīt, man vajag šo un šo, visu kopā, un katrs mūs velk uz savu pusi, plēš mūs burtiski gabalos, bet mēs neredzam pašu būtību, neredzam to, kas ir mūsu dvēselēs, kāda ir mūsu misija, kas mums ir jāpiedzīvo šajā dzīvē un kas mums ir jāizdara. Tāpēc mēs visu lieko iztīram, un tajā brīdī mēs varam celties uz augšu, īstenot savus mērķus, sasniegt to, ko vēlamies, un tikai tad pa īstam mēs sākam kļūt dzīvē patiesi laimīgi. Es ceru, ka tev šis video noderēja un sīkāk paskaidroja tēmu kapsulas, un ceru, ka vienā brīdī arī tu sāksi ar tām strādāt un savas liekās lietas no sevis izņemsi, lai tava dzīve patiesi sakārtotos un kļūtu krietni laimīgāka un jēgpilnāka. Paldies!